Re, viss ēters ir te! Pēc 11 gadu darbības pērn oktobrī sāka Rīgas turisma attīstības biroja likvidāciju. Vēl 2020. Gada sākumā tajā notika cīņas par ietekmi, un visticamāk pēc biroja iepriekšējā priekšsēdētāja iesnieguma tur viesojās korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas un sēla apsūdzību par dokumentu viltošanu. Tagad nolemts veidot aģentūru, kas pārņems biroja uzdevumus. Tās darbības jomas un plāns ir sagatavots, bet vēl nav beigusies Rīgas domas sēde, kurā projekts jāapstiprina. Ar ko aģentūra nodarbosies, stāsta Dāvids Freidenfelds. Jauno iestādi bija svarīgi veidot kā aģentūru, jo šāda juridiska forma nodrošina caurskatāmāku un saprotamāku lēmumu pieņemšanu un projektu īstenošanu. Tāds bija arī priekšvēlēšanu solījums. Jaunajai Rīgas investīciju un turisma aģentūrai mērķi, kas jāsasniedz nākamajos gados, ir lieli, un uzdevumi no iepriekšējā biroja atšķirīgi. Atšķirības būs būtiskas, ņemot vērā, ka turisma attīstības birojām bija funkcionālais ietvers, kas atbildēja tikai par turisma attīstību. Savukārt šobrīd paiet divi papildus funkcijas, kas ir pilsētas tēla un dzīmolvedība un investīcija piesaista, kas turisma attīstības birojā nebija. Aģentūra savā paspārnē ņems ārlietu pārvaldu un pilsētas attīstības departamentā esošo investīciju un attīstības nodaļu un izmantos iepriekšējās biroja iestrādes. Rīgas mērs uzsver, ka aģentūra iekļausies jau esošajā budžetā un papildu izmaksas neradīs. Aģentūra netiek veidot, tā teikt, tukšā vietā. Šajā aģentūrā iekļausies arī Rīgas turisma attīstības biroja darbinieki. Un, protams, ka mēs vēlamies saglabāt visas tās labās iestrādes, kas jau turismā līdz šim ir izdarītas. Šobrīd aģentūras budžetam ir rezervēta 2,4 miljoni, kas mums šeit ir pilnīgi pietiekami, lai šī aģentūra spētu jau uzsākt savu darbu. Nākotnē es teiktu, jā, šī dotācija lielā mērā būs arī piesaistīta tam, kāda ir rezultāti. Aģentūrai uzdots nākamo 5 gadu laikā piesaistīt 1 miljardu eiro investīcijas. Vispirms gan jāveido pati aģentūra, un tad konkursā jānosaka tās vadītājs. Tiks nozīmēts pienākumu izpildītājs, kur uzdevums būs, tā teikt, šo aģentūru izveidot, visas juridiskos jautājumus sakārtot un tā tālāk un tā tālāk. Un tad, kad aģentūra jau būtu gatava darbām, tad mēs, protams, rīkotu konkursu. Darbs varētu sākties 1. aprīlī. Veicot darbinieku atlasi, pilsētas mērs norāda, ka aģentūra nekonkurēs ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru, kas veic līdzīgas uzdevumus, bet gan sadarbosies. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.